Dievs svētī Latviju. Dievs svētī Tēvs, mēs Tev pateicamies, kungs, par privilēģiju būt Dieva namā kopā ar brāļiem un māsām un pateikties par mūsu valsti, par mūsu zemi, par Latviju. Mēs pateicamies, Dievs, ka Tu esi devis mierīgas debesis. Kungs, paldies, ka Tu esi devis žēlības laiku mieru mūsu zemē. Kungs, ka mēs varam baudīt ar pateicību šo dzīvi. Mēs lūdzu, Dievs, lai mēs, kungs, nekad neaizmirstam, no kurienes tas viss ir nācis, kas mums ir dots. Jo mēs ticām, Dievs, ka tas ir no Tevis. Un Tu esi dāvinājis mums šo valsti, šo zemi, Dievs. Un kaut arī gan zinām, Dievs, ka valstī ir daudz un dažādas problēmas, Dievs. Bet mēs pateicamies, kungs, ka mēs varam kā ticīgi cilvēki vērsties pie Tevis un lūk, Dievs, svētī mūsu Latviju. Un, Dievs, kad mūsu tauta, kas nepazīst Tevi, atgriežas no saviem ļaunajiem ceļiem un piegriež savu sirdis Tev, atmetot elkus, atmetot visus elkus, ko vien pielūdz, Dievs. Mēs lūdzam, Dievs, ka Tu atklājies īpašā veidā vēl daudziem, kā Tu šodien atgādināji savu vārdu, ka Tu nāc meklēt un glābt pazudušo. Kungs, mēs lūdzām mūsu zemē, vēl daudz tiek atpirkti, vēl daudz tiek glābti un nāk pie Tevis. Mēs svētījām mūsu valsti, mūsu zemi, mēs lūdzam par valdībām varām, Dievs. Lai Kungs, Dievs, Jēzus Kristus vārdā, jo Tavs vārds saka, lai mēs lūdzam par visiem cilvēkiem un arī mūsu valdībai, mūsu varas kungiem. Kungs, Dievs, kas ir augstos amatos, ir vajadzīga glābšana. Un mēs lūdzam glābt visus cilvēkus, Dievs, lielus un mazus, augstus un zemus. Mēs lūdzam glābt, ka viņi, Dievs, kas ir augstos amatos, atzīst vienīgi patieso Tevi. Mēs lūdzam Jēzus vārdā un dodies mieru mūsu zemē, ka mēs varam turpināt sludināt evaņģēliju un ka mēs redzam varenu dvēseļu pļauju, ka cilvēki nāk pie Tevis un atzīst Tevi par kungu un glābēju. Svētī Tevs arī šo draudzi, paldies Dievs, ka mēs varam būt šeit. Svētī katru draudzi Jelgavā, svētī katru draudzi Latvijā un lai evaņģēlija vēsts tiek izplatīta svētā gara spēkā. Mēs to visu lūdzam mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā. Amen.